pastāstīšu tev par atgadījumu kādā pavasara vakarā. Tas bija laiks, kad Upmalas iemītnieki jau sen sapulcējušies. Vieni atgriezušies no tālā ceļojuma, otri beiguši klaiņojums tepat tuvākā apkārtnē, trešie vienkārši uzmodušies no ziemas miega un rasā izmazgājuši acis. Rītos draugi sveica citu citu ar jauno dienu, bet vakaros novēlēja labu nakti. Reiz, kad saule pavisam sārta, garoboto meža pamali ripinājās uz rietu, paziņas nejauši satikās pie apsūnojoša akmens. Jauks laicīš, zaķis uzsāk valodu. Būs bagāta vasara, turpināja Irbe. Nezinu, kā jums, pēc brīža ieminējās cieliviņa, bet man tā vien liekas, ka Upmalā kaut kā trūkst. Pār zemi kā sikspārņi jau laidās tumšas ēnas. Balss saprima. Drīz visi putni izskatījās tikpat pelēki kā zaķis. Vairs nevarēja atšķirt stērstes dzeltu no guzu, no cieliviņas baltās. Tikai upe ar vien vēl spīdēja spoguļu blaumā. Šai brīdī viņajā krastā pacēlās spārnos kāds pēc izskata visai neveiklas putns un smagnēji lidoja pāri upei. Veicis gaisa ceļā spožā atvar platumu, nometās zemē un kājām skrēja šurp. Grieze, zaķis iesaucās. Kur tu tik ilgi kavējies? Visi putni jau sen no siltajām zemēm mājās. Griez bija aizelsusies. Šorīt pienāca pie upes, bet baidījos lidot pāri. Ozolā tupēja vanaks. Tā nu vajadzēja man viņā krastā gaidīt vakaru. Tāpēc aizkavējos par veselu dienu. Ezeriem es ar vien skrēju apkārt, bet upēm nav vērts, pārāk garš ceļš. Tad jau labāk palikt, kur esi, nosnausties, vakarā pārlidot un ar svaigiem spēkiem diept atkal tālāk. Vai tad tu griezīt nāci kājām? Šausminājās cīrulis. Kājām? Tālu nāci, jautāja cieliviņa. Viņa iedomājās, ka griezi varbūt pārticējusi kājām pļavu aiz upes. No siltajām zemēm atbildēja grieze. To dzirdot zvēriem un putniem acis iepletās. Ausis, kam tās bija, saslējās stāvus. Cīrulis uzspurdz augstu gaisā kā raķete. Saule vēl pagūja uzsprikstīt viņam no savu brīnumu trauka pēdējo pilienu zelta, bet cīrulis tik nozvanīja. Grieze no dienvidiem atnāk uz kājām. Nu viss steidzās abrīnot dūšīgo ceļotāju. Pietecēja pat mūžīgi nevaļīgais ezis. Un kāds tur brīnums, ka grieze nāk uz kājām, viņš sacīja. Kas var būt vēl jaukākā staigāt pa zemi? Uf, uf! Pareiz gan piekrita zaķis. Kas tur ko atskriet no Āfrikas? Es... Nu, ko tad tu, zaķīt, cieliviņu pārtrauc? Vai varbūt arī tu esi atskrējis no Āfrikas? Es, redziet, kas par lietu nemaz neesmu nocilpojis mazākā grieze. Atšķirība tikai tā, ka grieze skrēja taisni, bet es riņķu riņķiem. Tāpēc jau var tā sagadījies, ka es, lai ar apaļu gadu ļepatojis, esmu palicis šai pašā tīrumā un Āfriku neesmu redzējis. Bet es ar negribu viņu redzēt, tur dzīvo krokodīli. Es gan vienreiz biju aizvacies līdz Āfrikai, nopietni teica kurmis. Viņam nenāca neprātā runāt niekus. Un kā tev tur klājās, vaicāja pele, ko labi redzēji? Tur bija briesmīgi karsts, un es gandrīz izcepos, ticet vai neticet. Ja jau pazemēs vēlmi tāda, ka ausis svilst, tad virspusē laikam baltas uguns ložņā. Tur visa zeme nobarstīta kvēlošām oglēm kā brūklenēm. Kad es mēģināju Āfrikas smiltis izdzīt virspusē, man trūka elpas un pelni bir uz galvas. Un tad es manījos ātrāk no turienes prom, ka nav, lai nav. Ezim to brīdi ienāca prātā, ka šopavasar te sanāca ļaudis, cirta laukmalē kārklus, krāva kaudzē un dedzināja. Kurmis droši vien būs paracies zem ugunskur, un tur viņam ar licies, ka nokļuvis Āfrikā. Bet ezis neko neteica, lai jau kurmis domā vien, ka bijis Āfrikā. Un es tikai nošķaudījās. Uf, uf! Āfrika ir jauka zeme, atskanēja pļāpīga balstiņa. Zvirbulis nezin, kā pagadījies pļavā. Parasti viņš grozījās šķūņtūmā. Neteiksim, ka tur viss no vietas nokaisīts ar sarkanām oglēm. Es, piemēram, Āfrikā uzgāju miežu lauku un turklāt bez neviena putnu biedekļa. Knābāci gribi.
Kaķi Āfrikā visi ir tuvredzīgi un ēsā brilles. Asu nagu viņiem arī dzen nav, net zobu. Mūsējie kaķi, piemēram, zāli ēd tikai lietus laikā, bet viņējie no zāles vien pārtiek. Zvirbulim tie nevirsū neskatās. Es reiz tādam kaķim uzlaidos uz muguras un nosnaudos diendusu. Te nu zaķim šķita, ka bez viņa sakāmā kurmja un zvirbuļa stāsts nebūs pilnīgs. Es dzirdēju, ka Āfrikā arī suņi esot savādāki kā pie mums. Viņi bieži slimojot ar iesnām un zaķa pēdas nevarot savost. Un vispār zaķi tiem neinteresējot, jo viņi paši esot tikai tādi pūdeļi. Nopietni, manas brālis atrakstīja vēstuli. Vai tad tavs brālis dzīvo Āfrikā? Ieprasījās Irbe. Kā tad? Garavis sacīja un viņam kustējās ausis. Nebūs tiesa, zvirbulis sāk ecēties. Āfrikā zaķu nav. Bet es mācījos geogrāfiju, teica Irbe. Grāmatā rakstīts, ka tur nav ne zaķu, ne zvirbuļu. Zvirbulis to dzirdēdams sabojas spalvas un izskatījās pēc sakaltušas čiekura. Draugi, iesaucās Ezis, pajautāsim griezēji, vai Āfrikā ir zaķi un zvirbuļi, un vai zeme tur ir vai nav apkaisīta kvēlošām oglēm. Ček, čerek, iečirstējās zvirbulis, jau ir tik vēls, kā es tumsā atradīšu pažobeli, man laikš uz mājām, sveiki. Viņš aizspurdza, nenogaidījis griezes atbildi. Tūlīt aizmetās prom arī zaķis, esot tīrumā aizmirsis savas brilles. Kurmis gan nebēga. Viņš bija pārliecināts, ka tiešām baudīs Āfrikas svelmi un tāpēc gatavs savu taisnību aizstāvēt kā vīram klājas. Bet kur tad grieze? Viņas pulkā vairs nebija, kā ūdenī iekritusi. Bija un vairs nav. Upmals paziņas saskatījās. Kas pateiks taisnību? Un tad piepeši rasotajā zālē atskanēja spirkta un skanīga griezes dziesma. Čerks, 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 čerks. Netraucēsim griezi, lai dzied, čukstēja Ezis. Tāpēc ar mums šovakar bija skumji, ka upmalā neskanēja viņas dziesma. Ar labu nakti!